Re! Viss ēters ir te! Jā, bet Eiropas Savienībai un NATO ir jāsadarbojas ciešāk. To šodien Ziemeļvalstu padomes sanāksmē Kopenhāgenā atzina NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Nav iespējams prognozēt, kad būs nākamā krīze, bet svarīgi, lai tad, kad tā pienāks, mēs būtu sagatavojušies. Tā uzskata NATO ģenerālsekretārs. Un vairāk no Kopenhāgenas ziņo Audita Kreinberga. Ziemeļvalstu padomes uzaicinājums NATO ģenerālsekretāram uzrunāt parlamentāriešus šeit notiekošajā sesijā jau pats par sevi ir ļoti neparasts fakts, jo divas no Ziemeļvalstīm – Somija un Zviedrija – nav militārās alianses loceklis. Un tas vienmēr ir ticis respektēts izvēloties šeit apspriežamos tematus un arī uzaicināmos viesus. Bet šoreiz attiecībā uz NATO ģenerālsekretāru Stoltenbergu bija izdarīts izņēmums un Ziemeļvalstu padomes vadība skaidro, ka tas ir tādēļ, lai uzsvērtu, cik ļoti pieaugoša nozīme ir rūpēm par valstu drošību un aizsardzību. Stoltenberga vēstījums bija, ka apstākļos, kad Krievija un Ķīna rada draudus rietumu demokrātijām, galvenais ir uzlabot mūsu visu pašu spējas kopīgi pretoties draudiem. Es neticu Eiropai vienai pašai. Es neticu Amerikas Savienotajām valstīm vienām pašām. Bet es ticu Eiropai un Ziemeļamerikai, kas kopā cieši sadarbojas NATO ietvaros un arī ar mūsu tuvajiem partneriem Somiju un Zviedriju. Ja mēs to sasniegsim, mēs būsim spējīgi turpināt dzīvot dziļā mierā. NATO ģenerālsekretārs atbildēja arī uz žurnālistu lūgumu novērtēt riskus mūsu Baltijas reģionā. Mēs neredzam nekādus nenovēršamus draudus pret kādu no Baltijas valstīm, bet tas, ko redzam, ir palielināta Krievijas klātbūtne un ievērojami Krievijas militārie spēki Baltijas reģionā. Tādēļ arī NATO uz to ir atbildējis ar palielinātu klātbūtni Baltijas reģionā, ar karaspēku vienībām, ar lielāku klātbūtni gaisa telpā, uz zemes un arī jūrā. Un mēs arī esam palielinājuši mūsu spēku. Tie ir gatavi ātri rīkoties, ja ir nepieciešams. NATO ir klātesoša Baltijas reģionā, Baltijas valstīs. Kā zināms, ar mērķi veidot drošības un atturēšanas politiku pret varbūtējo agresoru, NATO top jauns ģenerāla plāns aizsardzībai pret jebkāda veida iespējamu uzbrukumu no Krievijas. Par šī jaunā plāna vadlīnijām dalību valstu aizsardzības ministri vienojās jau pagājušajā mēneša beigās. Audita Krenbēga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Kopenhāgenas, Dānijā.